labu vakaru jūs mājās. Te Double Face Deals no Domofona. No Purčika. No Purčika. Tiešā translācijā ierakstā. Ar jums šovakar my main man Marka. Pufciema tēvocis. Oriģinālais Pufciemu punks. Dairis Petrauskis. Pie bungām on the skins. Viktors Maslovs. Pie tām traknajām stīgām. Un mani sauc vienkārši Reinis. Un man ir tikai viens jautājums. Kur palika Purčika tirgus? Naktas pilsētā, jauna frizūra. Klubā viņa ir pati skaistākā. Lepni viena sēž bez kokteļa. Un visi zin. Citā meitenē skaista piekdiena. Pašas aplītī somas vidiņā. Viņa viena sēž pati skaistākā. Un visi zin. Viņa nedējo vienā mūzika par skaļu. Viņa nedējo rītus vienmēr ir par traku. Viņa nedējo no onkas tev par daļu. Viņa nedējo, viņa nedējo. Kas tev par daļu viņa? Kas tev par daļu viņa? Viņa nedējo. Taksis mājās ver, skan radio. Taksis pasmaida, pat pajoko. Pirstus ritmā viņš pastūrisit. Un pat nenojauš. Viņa nedējo, vienmēr mūzika par skaļu. Viņa nedējo, rītus vienmēr ir par traku. Viņa nedējo, no onkas tev par daļu. Viņa nedējo, viņa nedējo. Kas tev par daļu viņa? Viņa nedējo, vienmēr mūzika par skaļu. Viņa nedējo, rītus vienmēr ir par traku. Viņa nedējo, no onkas tev par daļu. Viņa nedējo, viņa nedējo. Viņa nedējo, vienmēr mūzika par skaļu. Viņa nedējo, rītus vienmēr ir par traku. Viņa nedējo, no onkas tev par daļu. Viņa nedējo, viņa nedējo. Mēs jums piezvanīsim. Mēs jums piezvanīsim. Misters Darius Petrauskas! Let's give it up! Šitas ir gabsīts no mūsu studijas otrā albuma ar nosaukumu ļoti garu. Bet dziesmas nosaukums gan ir ļoti konkrēts un vienkāršs. Mistress Dagmara! Vēlos okulārus mainīt, priekšstatu par sevi radīt. Darba dienu rītos agros esmu optimists. Klātēm man visu dienu rokās, šobrīd atkal esmu skolas mokās. Kavēju es nekam vienmēr stundu, esmu laikam optimists. Hei, esmu apjūcis un neredzu. Hei, laikam brīvēs aizmirsu. Yeah! Man patīk Dagmara un viņa smaigais acis.
pirks. Man patīk Dagmara, skolotājā. Man patīk Dagmara un viņa smaigais atskaties. Man patīk skolotājā. Vajag sevi palutināt, dažkārt puķes uzdāvināt, dzīves komponente jautrā tās ir skolas meitenes. Kladē man visu vienu rokā, šobrīd atkal esmu skolas mokās. Kafēju, es nekā vienmēr stundu, esmu laikam optimists. Hei, esmu apjūcis un neredzu tu. Hei, laika brīlēs aizvirs un yeah! Man patīk Dagmara un viņa smaigais atskaties. Man patīk Dagmara, skolotājā. Man patīk Dagmara un viņa smaigais atskaties. Man patīk skolotājā. Man patīk skolotājā. La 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 la. Dagmara un viņa smaigais atskaties. Man patīk Dagmara, skolotājā. Man patīk Dagmara un viņa smaigais atskaties. Man patīk skolotājā. Man patīk skolotājā. Ko, dāmas un kungi, nākamais gabaliņš ir, nu, tu pastāsti. Bet tagad pietiks tā pankroka, ir jānospēlē kvalitatīvs popsis. Jauna dziesma, kur esi tu, viņa jau kādu laiku rotē pa kosmosu, ko sauc Latvijas mūzikas industrija. Un tā ir pirmā dziesma no mūsu topošā albuma, kurš iznāks pēc nedēļas 29. jūlijā. Jā, tieši tādas cilpas viņā skan. Bišķi kind of 80s, ne? Jā, 80s. Un kas ir obligāti hītā, ir jābūt akustiskajai ģitārai. Jā, atceraties, Dance Boogie, ja jūs gribat uztaisīt normālu gabalu, jā, viņam ir vienmēr jāsākas ar sintizatoru un vēlams no 80. Gadiem. Tagad es noķūnēšu savu hīta instrumentu, jā. Es noskaņojos uz hītu. Es noskaņošos uz hītu, mēs viņu burtiski izvērtēsim. Tā. Nu, ar... Karalienes galmā pirkstiem gaišā, džungļu vidū naktī karstā, tevi meklēju, kur esi tu. Tumšās ielās kaut kur Parīzē un studinājumos avīzē, vēl tevi meklēju, kur esi tu. Tevi meklēju līdz grīti, liekas jau gandrīz atrādu, tu, nav kalma, kurā neuzkāptu, ja pašā galā esi tu. Es tā kā skrimuldā un sarkanajā laukumā vēl tevi meklēju, kur esi tu. Varbūt tepat mikrorajonā tu peldi manā orbītā, vēl tevi meklēju, kur esi tu. Hey! Tevi meklēju līdz grītu, liekas jau gandrīz atrādu. Ja pašā galā esi tu.
Tevi meklēju līdz krītu, liekas jau gandrīz atradu. Nav kalna, kurā vien uzkāptu, ja pašā galā esi tu. Tevi meklēju līdz krītu, liekas jau gandrīz atradu. Nav kalna, kurā vien uzkāptu, ja pašā galā esi tu. Ja pašā galā esi tu. Ja pašā galā esi tu. Everybody! Ja pašā galā esi tu. Nu tā mēs te laižam, zēni, kā? Man jānomaina ģitāra, Reini, tu parunās ar stadionu aplausiem kopā? Jā, nu tā pirmā dziesma, ko mēs izdevām, bija tā, ko mēs tikko nospēlējām, kur esi tu. Piedodiet, es dalu uzmanību ar jums un savu čūneri. Un otra dziesma, kas iznāca kā dubult singles. Tu man tikko palaidi tos sliktos aplausus vai labus? Tur rakstīts ir Bū. Bū. Man viens jautājums ir, kā sauc viņu? Viņam ir vārds? Jau. Jubalds. Jubis. Es teiktu aplausu Jubim. Aplausu Jubim. Jā, bet var sakot, nākamā dziesma, ko mēs spēlēsim, ir no tā paša dubultsingla, kur nāca iepriekšējā. Un šīs dziesmas nosaukums ir cenozīmes. Un personīgi šis ir Mārtiņa Gailīša, a.k.a. Markas, komentārs par to, ka Pučika tirgus vairs nav. Jā. Šī dziesma. Cenu. Zīmes. Kur ir Pučika tirgus? Cenu zīmes. Pērc. Mans draugs. Pērc. Mūsdienās visi veikali šķiet nekad nav aizvērti, pat tad, ja neko negribi, tu nopirsi ar atlaidi. Skat sapucēti skatlogi, tur spīd markeri smaidīgi. Un bezrubīgi klikšķini, divs par vienu cenu nopirki. Vēl pēc, tas ir viss, kas tev dos. Vēl pēc. Vēl pēc, tas ir tavs dienas ko. Noteikumiem aši piekrīti. Skat smaida influenceri, prece rokas it kā nejauši. Tev nevajag, tu negribi, jo tu to vakar jau uz krīta paņēmi. Vēl pērc, tas ir viss, kas tev dots. Vēl pērc. Vēl pērc, tas ir tavs dienas ko. Vēl pērc. Kad viss būs nopirkt samaksāts, kāds, ko apskautu, kam noticēt. Kam ceru zīmē savu, tik smalkās aprindās, vai atradīsies te vēl kāds, ko apskautu, kam noticēt. Kam ceru zīmē savu.
ka beidzot aplaus. Es jau domāju, cik ilgi būs jāgaida? Nē, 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 pacietieties, tas vēl nav viss, tas vēl nav viss. Ok, ar šo gabaliņu mēs ierullējām Eurovīzijā, jeb Zupernovā. Es tev pārslēdzu samplerē. Paldies. Labvakar, mani sauc Reinis. Es gribēju pārstāvēt Latviju ar šo dziesmu, bet nesanāca. Ir liesmā, kura mani nenodziest, tā mani dīda neļai patoties. Tā rada ceļu tur, kur gribu iet, un tā liesmā mani nenodziest, liesmā mani nenodziest. Kad aizēru ausins dzirdu, kaut kas mani grūst, Tur atrunas un vājums pār to poglēs, jo tie ir mans aizkurs. Pašu sauli aizsniegt taisos, un nepietiks, ja pastiepšos. Man jāuzpreti nedomājot, vai un kā es piezemēšos. Mostos ar zemo startu, kā sapni kritis būtu. Vienā man nav gana stundu, ja neizmantos iedolūt. Jaunu taku sevi startu pats. Caur džungļiem palākiem Tur sadrādu savu dziesmu Tā melodija skan vēl arvien Ei, vēl arvien Ei, vēl arvien Ei, vēl arvien Ir liesmā Tā mani dīda neļai patoties Tā rada ceļu tur, kur gribu iet Un tā liesmā mani nenodziest Liesmā mani nenodziest Zinu savu kālā mērķi Tomēr nezinu, kur attapšos Pedālis tik rīdā un es prezē Ka mani ānas draugā labrīt Ielēdz, ka maitu līdz Tā kā signāra ķetī Es raidu savu melodiju
Ok, draugi mīļie, tā mēs turpinām mūsu ceļojumu, tā mēs turpinām mūsu ceļojumu muzikālo un atgriezīsimies šobrīd uz 2006. gadu, kad klajā nāca, jā, neticēs, mūsu pirmais studijas albums un titula dziesma no šī gabala. Aiziet! Are you ready? Are you ready? Oh, yeah! Aizver muti, nemulties, saņem naudu, saņem to, lasies prom un netēlo, izrādās viņš paņēmis, vadu draugu izvilcīs, tagad bīt pagāsis, centrā tirgu malku zog. Jo viņš ir gejs, teikšu tev, jo viņš ir gejs, teikšu tev, jo viņš ir gejs, teikšu tev. Atvilkās, pieķēra man laistoties Skarpiem vīriem glāstoties Vīrā neņem ļaunātu Manu egli izpušķo Varbūt kādu dienu vēl Sagādāšu vīru tev Jo viņš ir gejs Vēsē! Jo viņš ir Kas, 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 kas? Jo viņš ir gejs Teikšu, ka tev Vēsē! Čalis, Misters Reidis, vokals ģitārā. Es Misters Mārtiņš pie Old School Punk'a. Purčika OG. Purčika turētājs. Laižam tālāk, 5 un 2 un rasasā. Jo viņš ir gejs, teikšu tev. Jo viņš ir gejs, teikšu tev. Jo viņš ir gejs, teikšu tev. Nu tāda, draugi mīļie, joks pie malas, ja mūsu raidījumā jūs esat ieradušies, tā mums tas raidījums arī skaisti teju muzikālā daļa ir jānoslēdz, ja? Un tagad bez humora. Ar šo dziesmu mēs izlaidām mūsu iepriekšējo albumu, šī bija titula dziesma, varbūt kāds nojauš un zin, atspūks. Smelis. Man vairs nav nekas šāds, esmu tāds kā vēlies Mans mērķis ir īsta pār, dzēnieks neizdevies Parādīto šaubas māc, parādīto šaubas māc Esmu balts un maziņš,
starp kājām iespies tā asti. Esmu liels un parants, tā kā teikšu tā būs un pasta. Esmu bērns pamasts, uz kādas spīļu zāles sliekšņi. Uz spīļu zāles sliekšņi, kad jūrā panko un kūģiem masti lūst. Kad pērkons dārdu un kauns virs manis grūst. Kāds būs, kāds būs mans jaunais atspūts. Kāds būs mans jaunais atspūts. Kāds būs, kāds būs mans jaunais atspūts. Mīroju čūskā, man patīk šeit intrigi spīt. Man neviens nav šķērslis, ne. Karjera laistās un spīt, bet pāka dzīve ir prāķis. Un es nezinu, kas būs rīt, es nezinu, kas būs rīt. Ej, ej, ej! Esmu mācītājs, bet spēdīčus lasu visiem, kas klausa vienmēr pēdējais ringā. Bet pirmais tad, kad jāsaņem valdi, esmu likums sargs, kas sev likumus izdomā pats, sev likumus izdomā pats. Kad jūrā banku un kūģiem asti lūst. Kad pērkons dārdu un kauns virs manis grūst. Kāds būs mans jaunais atspūts. Mans jaunais atspūts. Kāds būs, kāds būs. Jūrā banku un kūģiem astūs. Pērkons dārdu un kauns virš manis grūst. Kāds būs mans jaunais atspūts. Visiem pie TV ekrāniem internetā. Es jūs atvaldīt to, kas mani mīt un kulās izlausties. Es jūs atvaldīt to, kas mani mīt un kulās izlausties. Es jūs atvaldīt to, kas mani mīt un kulās izlausties. Es jūs Paldies! Ar to mūsu īstais šoviņš arī saka čau, amigos odios! Čau, bandīnā! Mārtiņš, a.k.a. Mārta, Tēris, Gitārs. Čau! Bučs, bučs to mamā. Jē, super, paldies! Double Face Steals šovakar pie mums domofonā. Un tie, kas mūs skatās pirmo reizi, re, kur ir Niklaus, es esmu Jānis. Kopā mēs esam domofons, un kā jau es teicu, šodien pie mums viesos ir Double Faced Eels, kas tikko nospēlēja gabals no savu jaunu albumu, kurš iznāk nākamnedēļ. Jo! Paldies, ka uzņēmāt mūs rīktīgi forši te spēlēt. Nemalosim, ir silti, bet ir rīktīgi forši. Tā mēs es saucam arī par mūsu tādu siltumnīcu stropu māju. Jubalts čilo beigām, bet viņam nav kaisti. Ja Jubaltam, nu viņam nav krēkla arī. Viņš izstāsta, ka viņš vispār kaut kādu pokeru spēli apmeklē šovakar. Bet tas jau cits tāds. Kā jūs jūtaties, ka albums tulīt patais stūri? Kāds ir sajūtas? Slapjas ir sajūtas, jā. Tāpēc tā vasara nāk karstā virsū, mēs redzam. Un ir slapjas padusis no visiem tiem darbiem, kas ir jāspēj. Jā. Netaisiet albumus, bērni. Tas ir tik daudz darba. Tas ir onkuļu darbs, jā, taisīt albumus. Un faktiski, nu, šodien ir 22. jūlijas un 29.
šie onkuļi izlaiž disku, jā. Esi rāms, esi pacietīgs, pagaidi vēl, nu, burtiski nedēļa, un tad mums iet gaisā jaunais albums un ar nosaukumu Neformāts. Ar nosaukumu Neformāts, jo faktiski divas dziesmas jau ir pieejams jūsu rīcībā visās sociālās platformās, un arī skaisti tikko nospēlējām. Nu, a kāpēc Neformāts? Neformāts, nu, tu dzirdēji, tā kā, tas nav, ir skaidrs, ka mēs esam neformāts. Bet, nē, nu, tas bija, ko tu palaidi, bū vai tā kā šrakos, ja? Bet, jā, nu, mēs rakstījām dziesmu, un tur atnāca tas svārts lirikās neformāts, un mums likās, ka tas baigi labi varētu būt arī albuma nosaukums, jo mēs vienmēr esam jutušies mazliet kā industrijas neformāts, mazliet outsideri. Nu, jo. Jā, mums patīk lietot arī vārdu huligāni. Ja kāds gabaliņš iznāk no mūsu, teiksim, repertuāra, kas der tiem, nu, plašsaziņas līdzekļiem, radio un tā, un kāds varbūt ir mazliet pa skarbu, jā. Un tā kā mums vienmēr ir bijis tāds balans starp to, kas patīk, un starp to, ko vajadzētu, jā. Bet mēs, es domāju, tu iekšējo čakru mēs ar šo jaunu albumu. Un kā ir šajā albumā? Šajā albumā ir vairāk tā kā patīk vai tā kā vajadzētu? Noteikti patīk. Jā, es beidzot, es sajūtu šo albumu, jā. Ja mēs tikai veči šeit runāt, es pateiktu, ka es to albumu jūtu, ka es esmu paņēmis, nu, pie riekstiem, jā. Pie rokas. Pie rokas. Un vedīs satikt mammu. Un, jā, albumu vedīs iepazīties ar mammu. Vecākiem, ar albumu. Īstenībā mana mamma jau zina, ka albums te jūs skan, jo mēs tur dalam. Viņa zem viena jumta ar studiju, tā kā viņam zina katru mūsu hitu. Jā. Mēs fokusējamies tā kā, lai ieraksts būtu Tīrs, moderns un tā kā nospodrināts un visu savu rock enerģiju mēs izšaujam koncī, kā jūs dzirdat. Jā. Ja tu tagad aizēji tagad apturi šito video, aizēji uz Spotify un noklausies cenu zīmes, piemēram, un tad atnāc apakaļ un noklausies vēlreiz cenu zīmes šeit. Kā dzied Mārtiņa Okuls. Redzēs atšķirību, jā, kā Mārtiņa Okuls dzied. Jā, tā kā, nu, mēs cenšamies, jā, varbūt tādu formātu ievērot, nu, priekš to rādio, jā, bet dzīvajā mēs sevi nežēlojam, jā, mēs kapājam, mēs rukājam, iedod ārklu, jā, un mēs tev izsūksim dzīvokli ar ārklu arī. Mēs griežam dzelzi. Jā, bet tie 20 gadi, tas ir diezgan ilgs mūžs grupai, kā jums ir, kā bija agrāk, kas ir mainījies, kā ir tagad? Nu, es agrāk biju tāds, aptuveni šitik garš čalis ar brillēm tāds tievs. Jā, tev visi grūstīji. Nē, nu, brīdis es biju, Reins. Tu konvertējies. Bija gan, jo reāli Marka var atbildēt tikai šito jautājumu tā godīgi. Tieši tā, tāpēc tā teicu. Nu jā, tie 20 gadi, pilnīgi gatavo skaitli, tu tā no malas tev kāds pasaka, jau vecī, tu zini, ka tev, nu, tā kā blicēji pēc pasas. Tu zini, ka tev ir 20 gadīgs bērns. Pēc dokumentiem, jā, ir 20 gadi, es saku, ko tu muldi, jā, nu es paskatos, nu toči, ne, nu nav muldēts, jā, mēs sākām bakstīties kaut kādā 2000. Gadā, tur ģitārām, jā, tur kaut ko, tur spēlējam, bungojam, ņemamies, un tad pagāja 6 gadi, līdz mēs izdevām pirmo albumu, Zilais Vals. Tā pagāja burtiski gads Kalām karstu. Iznāca otrs albums ar super garo nosaukumu, kurš gribēja nogalināt Džuliju, nezinu, bet trāpīja mums! Un tad bija mazliet tā kā sastāv maiņas, preferenču maiņas, katrs bija tas vecuma posms, ka katrs dzīvē, nu, tā kā sāk izvērtēt, vai es gribu palikt mūzikā, vai es gribu būt, nu, kaut kas cits, jā, vai tur, nezinu, pilots vai vēl kaut kas. Nu, tā kā tāds smags lēmums, jā, un tad katrs tur izvēlējās aiziet tā kā mazliet savu ceļu. Es paliku true to my religion music, paliku mūzikā, un bija tāds pārkantēšanās periods, un 2010. Gadā es izdevu tādu vairāk tā kā zem Double Face Deals, jāsaka, nosaukumu, bet savu albumu tādu tā kā riktīgu rock albumu, ja, nu tur whatever, ja, tur formāts, neformāts, un izdevu, kā es to redzu, kā es to jūtu, un albums saucās vēl patiesāk, ja. Tā kā daudzi tieši mūs iepazindēļ arī šī albuma. Un kas mainījies šobrīd kopš tā 2010. Gada, kad ir savā ziņā kāda atzimšana un kas tagad? Kāda bija atšķirība, kā tu rakstīji tad albumu un kā jūs rakstat tagad albumu?
Nu, tagad tas productions ir krietni mainījies, teiksim, tad to es rakstīju teju viens, tagad mēs cenšamies tā kā iepriekšējā albuma, kas bija atspulgs 2018. gadā, 17. tad mēs tā kā ar Eni divatā tā kā vairāk studijā strādājam, un tagad jau mēs cenšamies atkal aiziet pie tām vecām labām tradīcijām, bet to tu var atļauties tikai, ja ir labs kolektīvs, jā, tad mēs nu, cenšamies, ir gabali, kurus mēs tā kā ar Eni divatā, tā mazliet uzčubinam un tad pārējiem pieliek klāt Dairis Iemučī. Iespēlēt dzīvās bungas, jā. Kaut ko no šī tā. Jā. Un Viktors iepurpina basiņu un burtiski tie gabali jau ir dzirdami brādio stācijās. Cenu zīmes un Jā, faktiski šitās mēs tikai varētu teikt pat trešais albums, ne? Jo jā, atspulgs bija nu, šī konfigurācijā pirmais, bet pirms tam bija ļoti daudz tikai neizdotu. Nu, tā kā vai nu atsevišķi izdotas dziesmas vai tie mūsu kaveri YouTube, jā, un tas bija vēl viens stāsts par tā coveriem. Tur pastāstiet vairāk par coveriem tiem, kas nezinu. Coveru ēra, nosauksim coveru tā. Ēra. Tas bija no 2003. albuma, no 10. līdz tam 17. 18. gadam. Tur tādi kvalitatīvi 6-7 gadi, kad mēs sākām coverēt dziesmas, sākām tendēties vairāk tā kā ārpus Latvijas. Jo tad es kaut kā sajūtu, kad arī tas pagrimums, ka tā latviešu mūzika netiek atskaņota, nu, vispār aizsacījās un bija diezgan grūta tā izdzīvošana, tad mēs sākām... Saka, bija tā krīze. Nu, it kā jau pēc drīzāk tāda muzikālā un tad mēs sākām taisīt covers un tad vienā dienā mums atsūta... Ēpastiņu. Stāsts. Mēs, ja es nemaldos, ne, vispār atnāca ēpasts. Kaut kāda beibe, angliski raksta. Hi, we really like your cover of BB Rexha's I Got You. We're doing this show and we'd really like you to participate. Iztulkojot. Tulkot vai netulkot? Nē, nu, nē, būs labi. Jā, un var sakot, es izlasu to. Delete. Un jūs domāju, ka tas ir spams. Tad pēc kaut kāda mēneša atnāk vēl viens ēpasts no citas dāmas. Nu, tāpēc, no mēs esam pārāk krūti, mēs neatbildam. Mēs ar Marku vadam fanu reisu uz Summer Sound, ja es nemaldos. Mēs vadam pasākumu busā, es atceros. Un atnāk vēl viens ēpasts. Tā kā, hei, pirms kaut kāda mēneša jums rakstīja mani kolēģi par šoviņu, un tagad šovam jau ir nosaukums, Best Cover Ever. Jūs tā kā, viņi mums ļoti patīk tā, kā, tā dziesma, jums rītīgi labi sanāk, bet mēs gribētu, tā kā, lai jūs tā kā piedalīties. Un tad es tā kā saprotu, ka ok, varbūt ir tā kā jau real deal, nočikojām viņus LinkedInā, ok, tā ir īsta baby, jā, aha, ok, tā tu vadi atlikušo pasākumu, es tad rakstu atbildu. Jā, es vadu busiņu pasākumu, kas iet tālāk, un viņš braucošā busiņā telefons lēkā, atbild baby uz Los Angelesu, tā kā jā. Raksta. Nu, jā, ko tas rezultēja? Nu, tas rezultējās, ka mēs burtiski sakrāvājām koferus. Dabujām vīzes uz 10 gadiem uz štatiem, izgājām visus testus. Jā. Un aizbraucām tur, piedalījāmies konkursā bez kaut kādām absolūtām garantijām un izrādījāmies, bijām normāls, labs veiksmes stāsts. Un pēcāk arī noskaidrojās, ka mēs esam vienīgi tikuši no Eiropas vispār tajā pasākumā, ko sauc par Best Cover Ever. Tā brīža tā kā lielākais muzikālais pasākums YouTube'ā tas bija. Un beigās uzstājāmies dotā ar BB Rexu. Jā, to var nostaļīties YouTube'ā un pastīties, kā tad mēs ar viņu performējām kopā šajā brīdī. Jā, bet esam atpakaļ, paliekam pie domofona. Un, mums šī albumā cita arī būs dots. Varētu tā teikt, nu tā kā featuring. Ar ko? Gandrīz ar BB. Gandrīz, nē, bet nu, tā kā, un iepriekšējais mums dots bija ar BB Rex, un tagad būs ar šo jauno fašanu. Ar šo jauno, jā. Tā kā, un tad mēs novinējām šovu, mēs tur cīnījāmies par uzvaru, novinējām šovu, atbraucām mājās, bijām super lepni, nu ar tādu impulsu, jo beidzot tas 6 gadu darbs, ko te jūs ražojis coverus, ir rezultējies, ka bez mazai nu, tā uzvara bija valsts līmenī mūs pat Amerikas vēstniecība Latvijā rakstīja šo ziņu. Un, nu jā, un tad te viss tā kā tā pieklusa, un tad mēs domājam, nu, jāsāk atkal dziedāt latviski un veidot tie mākslas darbi muzikāli. Un tad mums tāpat tas iepriekšējais albums ar nosaukumu Atspulgs, kur dziedāja albumā Reinis. Un ka, guilty! Jā, jo Reinis... Nu, es sapratu, ka es ar savu lauku angļu valodu nevaru braukt pārstāvēt Latviju Hollywoodā.
Tāpēc Reini, nu tāpēc bija vienmēr prasam, kāpēc tu sāki tas čalis tev tur dziedāt Reinis, ja, kāpēc tu nedziedāji? Tad tāpēc, ja, tāpēc es nedziedāju, tāpēc ka viņš ir angļu filologs maģistrs, ja, pretī nerunāt viņam šajā angļu kontekstā, ja. Un tagad mēs šinī albumā jaunajā, nosakuma neformāts, kas iznāks tagad, ja, būs tā, ka būs tā, ka atkal, nu, es atgriežos arī bišķi padziedāt, jā, tie, nu, tie cilvēki sakotāji bija, jāsaka, gaidījuši arī to brīdi, un, protams, arī Reinis, jā, mēs varam atklāt, kad būs singliņš, jā, tūlīt nāks pēc nedēļas teju ārā, tur tam mēs dzirdēsim stacionāri šādā pozā Reini. Būs arī dziesma, kurā mēs esam ar tevi duetā albumā, staķi. Pirmais pants man, otrais pants tev. Jā, nu tā kā mums ir tas formāts, kad... Tas Linkin Park staps vai Blink. Vai brālība sadodas rokas. Ne muzikālā stilā, bet nu tā kā tas tā kā, kad divi solistu... Collaboration. Lieta. Jaunais Sniegumiņš. Albums, viss ir gaidāms latviski vai būs arī šīs tā angļu dziesmas? Jā, Latvian jā. Only, jā. Jā, made Latvian in Latvia. Only. Made in Latvia, tas viss atzīsti tikai īsti. Jā, jā. Jo tagad jau tas trends, ja tu redzi prece, made in Latvia. Visas lirikas ir eko ar latu zīmēm. Eko, bio, zaļā, karote, nu tur ir viss. Rišānis Barons aprūp. Tur nav variantu, jā. Un Dairis Zvete Bungas albumā, nu, Viktors pasties, stalts čalis. Kāda baina, nu nepiesiesies, jā. Viņš basiņu kapā. Kā viņš laiž? Kā viņš laiž? Viņš arī, jūs nezināsiet, bet viņš arī latviski basu spēlē. Nu, jā, tas ir. Tā, ka es saku, tas viss 100%. Super, nu tad jau, tad ir tāds papildus jautājums pie, esat bijuši ārzemēs, kaut kas tur ir sasniegts, atbraucam atpakaļ. Kas ir tā lieta, kur varbūt šeit ir atšķirīga no lielās Amerikas zemes? Tad pirmā lieta, ko mēs piefiksējām Latvijā visiem šīs industrijas darbiniekiem, un tas es lieku klāt tā kā lielākā mērogā, ne tikai mūziķi, bet visi skaņā, visi video, foto darbinieki, visi ir multi-instrumentālisti, es gribu tā teikt. Viņi Latvijā. Noklāja, jā, Latvijā. Viņi noklāja entās pozīcijas, tā kā es mārkā spēlē ģitāru, dzied, producē, miksē, viņš māki miksēt, visu kaut ko, jā, ierakst, bungas, visu kā nāks. Nu, man gaivēs, es daram, jau par sevi neko labi negribu teikt, mēs visi esam man gaivē. Bet tur, burtiski, mūsu pirmā pieredze ASV, kas tad nebija Best Cover Ever, bet vēl gadu iepriekš, mēs tur filmējām vienu lietiņu, un bija meitene, bija filmēšana, green screens, viss tā kā notiek, super high production, tā kā New Yorkā, Chinese distriktā, un bija meitene, kuras vienīgais uzdevums visā tajā dienā bija palaist muzonu. Playback palaist. Playback. Mēs filmējamies, viņi stop un play. Neko citu nedarīja. Un tā doma, nu, ka katram ir tikai tas viens viņa darbs, viņš dara tikai to un neko citu nezinu. Jā, tā kā tur viss ir diferencēts, tā kā sadalīts darbi. Nav tā kā Latvijā mēs visi daram visu, tur katrs dara vienu lietu un ļoti labi. Varbūt... Viņa ļoti labi palaida muzonu. Jā. Viņa nolasīja manu apskatu. Katru reizi, kad vajadzēja, viņa palaida muzonu. Jā, viņa redz, ka es gribu kaut ko teikt. Viņa... Tas ir tā kā, ka es skatās un... Jā, burtiski viņa tevi neizlaiž no acīm. Bet varbūt tāpēc arī, nu, gadās, ka nav tik maz solsts, kāds arī, nu, izsitās, jo mēs, nu, paramies, mēs tā kā struggles ir tā kā... hustles 110%. Okay. Varbūt man ir viens jautājums par to, ka jūs teicāt, nu, bija tā cover era, ja, kad radio arī negribēja to latviešu mūziku spēlēt, bet tagad tas viss atkal zaļ un plaukst, un arī prieks, ka jums ir nākamā daļa jūsu jaunais albums, bet varbūt par pārējo Latvijas mūzikas scēnu, kā jums šie, kas ir jūsu favorīti šobrīd, kas jums liekas, kam ir, kas ir tas, kur ir tā odziņa šobrīd mums vēl? Nu, odziņa, man liekas, vispār, ka, kā tu minēji, ir tā, es uzskatu tāda refresh, restarts ir ieslēdzies, jo gan mūzika eksporta Latvijā, Agnes Cimuša, gan, nu, tā kā cīnās tā industrija par Latvijas mūzikas tur kvotām, lai viņas vairāk spēlē. Un, nu, kaut kas ir noticis, kaut kas ir sakustējis, kaut kas ir sadzirdēts, un tās radiostacijas, cik es personīgi esmu pamanījis, jau sāk spēlēt. Viss arī komercstacijas sāk izvēlēties tā kā vairāk to latviešu mūziku arī atskaņot. Un līdz ar to tam mūziķim jau neko citu nevajag, lai viņa dvēseli dažkārt pabarotu. Nu, tā kā, lai viņu nenomestu zem grīdas. Un, ja tas zem tepiķi. Zem tepiķi nepaslauk, jo daudz arī mākslinieki,
nu, tā mūzika sāk palikt arī aizvien kvalitatīvāki. Ja agrāk varēja atsmērēties ar to, ka nu, klausies veši jūs tur nu, baigo šņagu sūtat, ja tur varat uz raidījumu tur priekšnums aizsūtīt, varbūt tur jums paveiksies. Ierakstiet bet... komentāros, vai šņaga ir rupšvārds vai nē? Šņaga nav. Būs pīk, būs pīk. Nē, šņaga, tas nav rupšvārds. Mēs arī nepīkstam, mēs ļaujam. Jā, yeah. Nu, visu nevajag īsti. Un arī, man liekas, ka ir veseli, nu, tagad Generations ir paaudze, tagad paaugusies, viņi vairs nesitās pa pagrabiem, jā, tad, kad tā varbūt bija bišķi tāds iekritiens latviešu mūzikā, bija tie, kas palika un trenējās, jā, reku, Dairis, viņš trenējās, jā. Viņš nonācis līdz grupai, ja? Līdz normālai grupai. Un nu, man tā liekas, ka tagad sāks atkal, tā kā mazs uzplaukums ir manāms. Vismaz es jūtu to savā dvēselē. Okay. Nu, forši, tad pie tā uzplaukuma uzdodam svarīgo jautājumu, kur mēs uzdodam visiem mūziķiem un sastāviem, kas nāk cauri. Katrs var atbildēt individuāli, varat izvirzīt kādu līderi, kurš atbildēs. Tas svarīgais jautājums ir ļoti vienkāršs, bet... Ar saržģītu atbildi. Kāpēc jūs darat mūziku? Jā, tā, nu kurš atbildēs, vai katrs, vai kopā, vai... Katrs, laikam, būtu ļoti forši dzirdēt katram, jo tā. Kāds ir tas kopsautēs, es ceru, un kāds atšķirības. Kolēģi, jūs dzirdēsi? Tātad, kas ir tas, Sveizinot, kas... Sveizinot, mani, varat dzirdēt, jā? Var, noteikti. Jā, nu, ko, nu, mūzika tas ir, sakas ar to, ka tas bija hobijs. Tagad tas pārvēršas par vairāk profesionālu nodarbību un dzīves jēga, principā, jā. Okay. Ok, spēcīgs sākums. Nu, nākamais. Dairs. Nu, lai cik klišejas, ka tas neizklausītos, bet nu, mūzika man, piemēram, ir gan hobijs, gan pamatnodarba, gan viss kopā. Tas ir... Kaut kas, ar ko es sāku nodarboties jau tā nopietnāk, vai nu, 10 gadu vecumā un kopš tā laika. Un vienkārši tagad es spēlēju instrumentu, vai es vispār kādu kopā uzstājos, man pazūd laiks. Pazūd no 10 gadu vecuma? Nē, es pamanīju, ka es nomešu. Jā, šeit. Principā es atrapos jau kopā. Bet jā, tas ir tā ir baigās situācija. Ļoti liels prieks spēlēt ar pašiem džekiem kopā. Tā. Yeah. No, un jums. Man patiesībā mums visiem, es domāju, ka ir ļoti līdzīgi vienkārši, varbūt kādam tas ir tā kā vienīgā lieta, ar ko nodarbojās kādam. Kādam tā ir tikai tā netīrā nauda, bet nē, nu, ir vienkārši ļoti, ir gribuls iekšā uz to, es pat nevaru iztēloties, kā būtu tā kā negribēt. Tā, rakstīt sievieti. Mūziku, negribēt, nu, tas skaidrs, negribēt rakstīt tekstus. Es pat iztēloties tādu scenāriju nevaru, jo tas ir bijis, nu, tā kā būt tiešām kurš bērnu kājas, kurš neko citu nemācēja, kā vien ēst un otru lietu. jā, es pat nevaru atgādāt. Ēst otru lietu un rakstīt mūziku. Tā otru lietu jā, un rakstīt. Nu, tā kā, jā, nu, Viktors teica dzīves jēga, jā, vai kas, bet, nu, pa lielam tas ir, jā, dzirkstelē dzinējis viss. 5-3 motors Mustangā. Jā, tieši tā. Ar mūziku tu nodarbojas, kā tev ir prieks, nezinu, skumi vai garlīdzīgi, nu, principā viņa tevi aizved uz kaut kādu citu bišķi pasaulē tādu savu apstrīgu. Jebkuram garastāvu. Nos, Mārtiņ. Nu, es jau esmu vairāk kārtīgi pieminējis, droši vien tas, kas ir sakojis manām varbūt intervijām līdzi, es jau sākšu atkārtoties, bet man patīk atkārtoties, jo viss pieprasa zilo valu, tāpēc arī tēt atkārtošos. Nu, jā, es to ļoti vienkārši, viens vārds, ko es esmu sev piemeklējis un kas raksturo mani mūzikā vislabāk, tā ir, man mūzika ir kā reliģija. Viss. Īs un konkrēti. Super. Man liekas, uz tik īsi un konkrēti arī liksim punktu. Milzīgs paldies to, ka jūs šodien šeit bijāt. Nenormāls enerģijas lādiņš un cerams, ka tas tika nogādāts arī līdz katram skatītājam mājās. Un tad jau pēc nedēļas klausamies, un tad pēc nedēļas klausamies jau pilno jūsu albumu veikumu, vai ne? Jā. Tātad, jā, paldies. Niklaus, Jānis, grupa Double Face Steals. Un tiem, kas to vēl nezin, jūs varat droši atbalstīt mūsu Patreonā, uz kuru linku var atrast zemāk, lai mēs varam
radīt vēl foršu saturu, kurā uzstāties latviešu mūziķiem. Tieši tā. Tieši tā. Amen. Paldies, ka pievērsāties. Super. Un tiekamies jau nākamdien. Ai. Čau. Čau, čau. Paldies.